Čau! Aleks, studijā, aizslēgs mašīnu, aizslēgs savu veco tanku. Tas ar pirkstiņu ir jāaizslēdz, jā, nav te nekāda centrālā, jā. Neiedomājieties, te kaut kāda centrālā, kur mēs esam. Paskat, kur mēs esam Rīgā. Mēs esam Rīga outdoor izstādītāji. Laiviņu esam jau iedzinis iekšā, nolikuši Boatshop LV stendā. Un tagad iesim palīgā NGT Latvijai. Samnesīsim kaut kādas mantiņas iekšā, makšķerītes, nu viss, kas jāpārdod. Tikko bija paēst, starp citu. Šitien ir ēdnīca, ķīpsels izstāšu hallē. Un ir tā, ka es biju šokāts. Es biju šokāts par to, kad 5 eiro. 5 eiro paēdu, riktīgi. Otrais zupa. Es biju domājis tā, zin, kā es rēķinājos tādā izstāžu zālē kaut kad patsmetnieks tur būs. Bet nē, man paprasa, ne 4,60. Riktīgi otrais ar kartupeļiem un foršu zupu. Un vispār labais, lētāk nekā saldumums kafejnīcās. Baig forši, ievadīšu te mašīnas numuru. MT3191. Nu, man reku ir viss aktivizēts. Šitā smuka ievadīja numuru mašīnai, un tad viņš šito dieniņu es te varu braukāt iekšā ārā. Nu, lūk, šitā cilvēki uzstādās izstādēji. Paskat, kas tik te nav. A kuda vi propali? Let's go! Yeah. Un aiziet! Džambo, Jāni? Kas tu? Nē. Es esmu Alvi. Sveicināt! Yes! Jā, un aiz mums ir vēl arī. Paskat, kas mums tik te nav. Yes, kā Mārī. Šitā būs pagaļš, kad aiz būtu rārā. Būs arī tur. Viņš ir viss okupējis. Nākamgad ik... Nu, čerez vienu, kā saka, ik pa vienu. Nākamgad klienti viens būs te. Jā? Yeah. Visā kaulē. Tā varēs tie, kas zog maziem bērniņiem makšķers, tie varēs uz nebēdi te nākt un dot virsū. Vājprāts, aicis dabūjāt rokā? Yeah. Vēl procesā viss. Vēl procesā, jā? Procesā. Bet bija kamerās, varēja redzēt, jā? Jā. Tā kā nākat atzīstāties paši. Ha, ha. Zagļiem zagļi dzīvi. Tā viņš ir. Te vēl nav sakārtot, šis ir Boatshop LV stands. Paskatāmies, kas te ir. Mums ir sargi. Mums ir sargi, kas skatās muļķīgas laivā. Ej tu nost. Labais, neko citu nevajag, ja? Es jau pirmai ēst, bet es teicu, ka šajā laivā mēs neēdam. Tā nav mūsu. Nē, bet labais. Uzliek muļķīgas un viss. Un zēc, ja kas sēd. Jā, mums tu esi, jā. Vari, ja gribi izmantot. Labais. Atsūtīs to vēlāk, jā? Nu, vat, reka, mums ir delfīnas nolīdz. Tā kā lai jūs sācās jaunu golfu, jā? Notiek. Pirmā diena izstādē piekdiena, šodien līst lietas, tas ir baigi labais, ka līst, tāpēc cilvēki te ir pilns. Ja būtu saulīti, gan jau, ka te būtu tukšs viss. Bet forši viss sākās, uzliksim kaveru, pastīsimies, kā mums te notiekās. Labais!
Benjamin on my wrist, for real. LV on my chick, for real. Waco taking risks, for real. Went through hell to get to this, for real. I'm not pressing, making lists, for real. I stay low and stack my chips, for real. You keep looking for a flip, for real. That's not wealth, that's rich, for real. Boy, I take a trip, for real. Take a loss, I never trip, for real. Been a shock, I'm not a lick, for real. Don't trust a soul, it's on my hip, for real. Make a move and you get hit, for real. No pictures by the crib, for real. Can't let them know just where I live, for real. Te ir tāds jauns, produkts kaut kāds. Es skatos, šitādi es neesmu pat redzējis nevienam ne uz laipu, pilnīgi jauns, jā? Ja? Viņš vēl nav pat tā kā bijis. Viņš ir vēl silts. Vēl silts pildīgi, jā, pa nakti līvējot, kā tu teici, jā, tur šito. Jā, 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 viņš uz izstādi gatavots, lai paspētu uz izstādi tik izdarīts nenormāli liels darbs, lai vispār varētu šeit noeksponēties. Un teicam, viņš ir paredzēts panoptika ar tiem pedāļiem, jā? Viņš ir paredzēts reāla laika echolotēm. Jā. Jā, un tā lielākais, mēs varam pastāstīt pāris vārdos par viņu, jā. Tā feature viņam ir divi automātiskie režīmi. Viens režīms ir, ka tu meklē zivi, un viens režīms ir speciāls, ka tu esi atradis zivi. Jā. Jā, un atšķirās viņi ar to, ja, ka tas meklēšana, viņš jau laivu brauc, tu skaties 180 grādu, piemēram, var mainīt to leņķi arī. Jā, 180 grādos sensori viņš grozās, skenē, ierauga zīvi, apturi sensoru kustību un ieslēdz sekošanas režīmu. Ja. Sekošanas režīms nozīmē, ka var ieslēgt šaurāku šo diapazonu, kurā tas sensors skenē, ja, izvēlēties ātrumu kādu. Un tad tu seko, ka tā laiva vēl kustās, ja, zils kustās. Ja. Tu jau nevari ar kaut kādu target lock, teiksim, uzlikt un būt droši, ka tā zils tur stāvēs. Jā. Laiva kustēsies, zils kustēsies, viss mainīsies. Ja. Tāpēc ir šitais režīms, kas sekošanas režīms, viņš ļauj tev redzēt, kur tā zils uz kuru pusi un pēl. Jā, un tagad tu esi nogatavojies, mēs tas pinīgi, tu hop, apturi un met un skaties, kā tev tur notiek viss tā. Super. Un pedālis ir, mums ir dinamiskais pedālis, jā, bezvada pedālis, protams, viņš ir zemūdens pedālis, viņu ar iebalstu ūdeni, ja viņš pat peld bišķiņ, jā, viņš tā speldēs spējīgi. Un viņš ir, viņam ir dinamiski, ar to viņš ir, kad viņu... Nekādi vādi, kas noliekam smuku laivā? Nu, baterija, jā, izslēdz, ieslēdz, jā, viss ir te tās, kad var ielikt un grib. Viss Latvijā paši šitā jā, uzmēdzēs. Jā, mūsu projektēts ir mūsu ražots, viss ir te Latvijā taps. Kā šis vēl viss šitais kā vēl? Viss ir te, lai neslīdētu materiāls speciāls uztaisīts te. Te ir pat, skatos, te ir var ir pat, nokonfigurēt var, jā, bet tagad šito te, varbūt tas nav tas... Nav plēvīs vēl virsū paspēt uzlīmēt, jau uz izsādu nepaspējām. Līmīti gar malu bišķi redzami ir, jau par aplīmēt. Tas ir tur normāli. Kas tu teici? Izstādi pa ātru bija nedaudz. Izstādi notikās par ātru. Un pedāli ir tā, ka ir tā, tad viņi var piespiest mazlietiņu. Ja? Mazlietiņu piespiežot, iet ar lēnu ātrumu. Sensors maina virzienu. Ja? Piespied līdz galam, viņš iet ātri. Ja? Respektīvi, tev vajag ātri pārvietoties kādā virzienā tu aizeji, un tu pieķūnē klāt, kur tev gribas. Fantastika. Un šitais, es saprotu, tumsā spīd vēl? Tumsā spīd, jā. Un nakts režīms ir, ka tas viss nespīd arī. Viņi var nokonfigurēt. Nakts režīmā viss ir tumsā, tagad pārslēdzies uz manuālo režīmu stop, tad ieslēdzās svārga gaismiņa, lai tu vispār redz, lai tu nežildu sacis, lai tu redz, kurā virzienā ir. Un no pedāla arī tu var ieslēgt. Ieslēdzam mazo režīmu, tātad sekošanas jeb. Apturam jau un iesnācam lielu režīmu.
Tas ir ar kombināciju koga vienkārši? Nu, vai nu dziļāk vai stahlāk, cik tu dziļi nospiedi. Mazais jā. Režīms ir mazliet nospiežot, lielais režīms visgalvā nospiedot. Jebkur pedāli. Nu, tā tas ir. Šis ir pat dūlāk, kā reku lietuvieši izdomājuši. Man patiešām ļoti patīk. Baigi koši. Riktīgi super. Tā ir tēma. Nu, ko? Nu, būs jāmēģina šitādi ten, un mums, es domāju, ka daudz laivām šitāds Latvijā parādīsies, ne? Es domāju, ka bez tādi grūti iztikties. Man ir, jā, ir pienācis, mēs esam ļoti tuvu tam momentam, kad drīz būs patiešām, mums pat parādīs, kas tā pa zīvi ir, kam mēs metam. Bet šitais jau ir, ka pašam nav jāgroz, fantastika, vienkārši fantastika. Tā. Es domāju, ka jā. Rītdien būs vairāk vai mazāk? Mazāk būs cilvēki. Mazāk. Sestdienā? Nu, tāpēc, ka šodien ir daudz vairāk nekā parasti. A, varbūt rīt būs absolūtais rekords? Nu, lai Dievs dod, lai... Man parasti, cik čaļi teica, svētdiena ir tā visnabadzīgākā diena? Jā, svētdienā nāk cilvēki, tur veikbordi, ūdens slēpes, pūšļi, jā, tādas lietas. Svētdienā pa motoriem un laivām neviens vairs nerunā. Bet tagad nāk sezona un ir cilvēki nāk kaut kāds laivs, bet tad vai vairāk pa ūdens? Nē, šodien vairāk ir pa motoriem. Ā, tieši pa motoriem? Jā. Parādīs mums kādi un citie Tohatsu motori? Nāc parādi. Nāc. Parādi. Parādi. Kurš nu kā? Šitas skaistās, jā? Viss izmēra. Kāds vēl vajag? No viss kāds vajag Latvijā, jā, ir arī lielāki. Ir arī lielāki, jā. 60 arī 200-nieki, jā? Nē, var 140 ir augšējā robeža šobrīd. Kāpēc 200-250 šobrīd uz Eiropu nepiegādā. A, nopietni? Jā. Tieši Tohatsu nepiegādā? Jā, Tohatsu nepiegādā, jā. Bet Pārsun? Pārsunam lielākais ir 115-nieks. 115-nieks, bet Pārsuns bija Yamaha kopija, jā? Nu, nelegāla Yamaha kopija. Kāpēc nelegāla? Nu, tā kā nav prasīts, vai drīkst taisīt kopiju? Ne, viņi nejautā, vai drīkst kopēt, jā. Un tās viss ir, tur mums ir tas, kas laivām ir visi. Nē, tu mēs nevaram dabūt. Da, Zenskrūves rezervas daļas, viss, ko tu vēlies. Pa tām dzenskrūvēm, tās solas dzenskrūves mums te pacēlās bišķi jautājums. Tās taču ir labi dzenskrūves, ne? Šīs te solas. Nu, kas ir, tās faktiski, nav tīnietējums. Faktiski tā, ka tas ir labākais, ko latviešu patērētājs var šobrīd nopirkt Latvijā. Jo amerikāņu dzenskrūvēm nevienam naudas nav. Bet tas arī kaut ko, nu, tas maina kaut ko? Skaties. Tā ir vesela zinātne. Tā ir vesela zinātne. Tas nav tā, ka ņem un brauc. Solas dzenskrūve ir interesanta ar to, ka viņa tiek lieta zem spiediena. Ja? Ko tas nozīmē? Tas alumīnijs ir daudz blīvāks nekā ķīniešu dzenskrūve. Šitā gan ir Taivan, šitā ir kapitalistiskā Ķīna, teiksim tā. Ja? Jā. Parasta dzenskrūve, kas ir lieta smiltīs, bez spiediena, kad tu dod gāzi, startē no vietas, ja tu nofilmēsi to zem ūdens, tās lāpstiņas, tu redzēsi, ka viņas stipri locās. Motīvi? Jā, jo lielāks motors, jo labāk ar acīm redz, kā viņas
ieliecās. Ja? Respektīvi, viņas zaudē savu parametru starta brīdī. Šīs, kas ir lietas zem spiediena, locās daudz mazāk. Vēl viens tāds patīkams moments man, tas, ka viņas vieglāk ir metināt un remontēt. Ja, ja viņi blīvāk. Ja? Nākamais patērētājiem, kas ir labi, ka mēs viņus ņemam jaunas, liekam uz balansiera, viņas ir ļoti labi nobalansētas no rūpnīcas. Parasta ķīniešu dzenskrava, kāds mums arī ir veikalā, ja? Jā. Kas maksā divreiz lētāk par solas. Nu, tur tas balanss ir, kā nu katram ir paveicies. Ja? Kā smilts iebērts. Kā smilts iebērts, tā tas viss ir arī uztaisīts. Solas vienmēr ir nobalansēts, solas vienmēr atbilst parametriem, kas ir uzrakstīti. Ja? Solas ir uztaisīts tā, ka viņā ir viegli orientēties pēc kodiem un parametriem. Ja? Jā. Un uz manām laivām pašam man stāv solas. Ja? Bet ko es cilvēkiem gribētu teikt? Nu, pirms jūs mainat dzenskrovu, nu, pirms. Jūs esat, piemēram, nopircis jaunu motoru. Pabraukājis, iebraukājis motoru. Un mums liekas, ka ir jāpamaina, kaut kas nav labi. Nu, pirmais, nu, ņemam, pieslēdzam tahometru. Pats galvenais tahometru, lai var redzēt, kāda ir maksimāla apgrieziena. Iekāpjam laivā tik cilvēki, cik jūs parasti braucat. Viens, divi vai trīs. Nobraucam pa straumei, nobraucam pret straumei. Uz telefonu GPS apstamies maksimālo ātrumu, uz tahometru apstamies maksimālos apgriezienus. Ja? Tanī brīdī to visu smuki pierakstam. Ja? Tād nākam ar veco dzenskrūvi uz veikalu, un sākam, re, kur man ir šie cipari, re, kur ir dzenskrūve, un man nepatīk tas un tas. Es gribu vai nu ātrāk, vai nu man vajag cēlienu labāku, ja? Vai nu es esmu velcētājs un man vajag lēnāk, lai tas viss ir. Un tādī brīdī mēs varam sareiķināt un iedot jums pareizo dzenskrūvi. Pie tam, nu, labi, nav naudiņas solasam, ir 200 modeļi ķīniešu dzenskrovas veikalā, ja? Var piemeklēt no tām, ja? Bet vajag kaut kādus ciparus. Tā visa zināte, tā ir fizika, tur viss ir ciparos. Tas nav tā, ka tas nav mākslas darbs, ja? Nu, redzat, cik daudz ir informācija tikai pa dzenskrūvēm. Tikai pa dzenskrūvēm. Tas pa dzenskrūvēm mēs varētu vēl kādas 2 stundas parunāt, ja? Jo dzenskrūva tas ir viena no svarīgākajām laivas komponentēm. Ja? Jā. Un tas nav tā, ka cilvēki domā, tas tikai mašīnas ritenis, vien, nu, kaut kas tur griežās. Ja? Man vajag, lai tas griežās un miers. Apmēram, daudziem ir tā pieeja, tā jautājuma. Jā, es varu piekrist, ja jums ir motors 3,5, 5 līdz 10 zirgspēkiem. Nu, principā vienalga, kas tur griežās, jā? Ja? Galvenais, lai izskatās pēc dzenskrūves. Šitās plasmas, kas jā, tas ir 3,5-nieks, jā? Ja? Bet tanī brīdī, kad tev ir kaut kas lielāks, nu, ir jāsāk domāt līdzi. Pareiķiniet paši, ja jūs nopērkat sliktu dzenskrūvi kaut vai 50-niekam ar... Jūs vēl viņu uzsitat mazliet. Jūs jau jūtat, ka tas viss vibrē. Bet jūs cītīgi 2 gadus braucat. Kā jums liekas, kas no tiem gultņiem tur iekšā ir palicis? Jūriņi. Nu, tur nekā vairs nav, ja? Uzreiz, ja jūtam vibrāciju, dzenskrūva ir jāremontē, jābalansē un tā tālāk. Tā vēl viena nelaime pie asistām dzenskrūvēm. Pusē no gadījumiem ir salocīts arī asis. Vēl es tevi iepriecināšu tūliņu. Daudziem jauniem motoriem, nu vispār oficiāli nevienam motoram nav paredzēts taisnot asis, bet, protams, mēs taisnojam. Bet daudziem jauniem motoriem asis ir ar tukšu vidu, kuras nevar iztaisnot. Viņi vienkārši pārlūst. Ja?
Nu, lai atvieglotu svaru, taisa ases tukšas. Ja? Un tās vai es netaisnājos. Ja? Tā kā tā, teiksim, citiens pakmeņiem nopietnas lielā ātrumā var izmaksāt ļoti, ļoti daudz naudas. Mums bija gadu atpakaļ, es TikTokā bija lives, nu tiešraidi TikTokā. Un mums bija bez Mērlēns pa izsoli, jā, tā kā uztaisījām. Nē, izsoli, bet tur bija izloze kaut kāds. Tur vajadzēja uzminēt kaut kāds jautājums. Kāds, un liekas, un bija tā, kad pa kolas bundžiņā mums toreiz, jā, bija, kad kolas bundžiņas naudas vietā bija mūsu tur tā, kā viņi sauc, valūta. Jā, jā, jā. Un rekur Čalis pienāk man tikko izstādē un saka, rekur pagājis ir laiks, bet es tev attaisu tās kolas bundžiņas. Nereāli licīt. Saliksim, re, kur uz laivas saliksim. Tāpēc tev jau laivai ir citi saimnieki, kas tās gadās. Tie, tas ir podcasts. Balonmeiteris. Kas tas ir? Moto? Kā moto? Rek, izņemšu savu blingu ārā, jā? Ja? Nu, aizējam uz, aiziesim tur tuvāk laivai, tur izliksim ārā. Jā, tie podcastisti, mums tie podcastisti ir apnikuši, jā. Šī tā man māsa, kas tos tārpiņus filmējot, lai es cauru. Un māsa arī, ko mazie ir. Un māsa papilmēs, kādā mēs paskat, kādu lielā esam. Labais, Čaļi? Ko? Jā. Jā? Miķel, patikās tev? Jā, te ir labais. Jā? Jā? Labais? Super labais. Tas moments, kad tu sapri... Tas moments... Kad uztais lielu foršu laivu un atved viņu uz izstādi un jūties tāds lepns, un tad iekāp šeit un saprot tas moments, kad saprot, ka tomēr esi nabaks. Kas bija? Kas bija? Viss puiki, rekur. Lās, kad kā puiki go vaļā pa laivu. Skaties, viena kola. Viena kola. Es gan neatceros, cik toreiz mēs runājām, bet nu, divas kolas. Nu, lai četrām pietiks. Trijām, četrām nu, pietiks. Nē, ej. Nenesīs jau mājā, jā? Nenesīšu taču mājās piekto kolu, lai taču tev viņas ir. Ja jau cilvēkam tā baigi patīk, tad viņš kādīja. Paldies, viņš ir super. Tikai uzvaris. Tikai uzvarīgs, labais. Iekārši, saliksim pagadī, es to likšu. Nolikšu te baliņā, lai ir labs vecīt. Paldies! Es jau kādreiz aizbūšu savu laivu savu. Protams, mēs tur pabrauksim, es visu izrādīšu, kā ir. Lai nav tā, kā aizbraukt, zin kā, svešā vietā un tā, bet mums ir... Godīgi teikšu, es laivā vēl vienu zivnēs noķers. Noķers? Tad jau, tad tev forši, tad tev būs kaut kāds... Jā, es saku, nāk, piekariņš un uzlīmīt. Paskat, tas te ir. Jā, bet tev arī. Balons mēs iet. O, la, la! Loco! Visi tie kapdāvināti. Tev smuka laiva, es sekoju tev no sirds un priecājos, un man prieks viņu redzēt dzīvē. Jē! Otrā diena, otrās dienas rīts. Tagad mums ir bišķiņ pauzīt. Kur cilvēki bija pienākuši, daudz bija, tikko bija tā, ka vispār nevarēja laivai, tevi melns bija cilvēkiem apkārt, bet jā, cilvēkiem patīk, ko mēs esam uztaisījuši. Labais, nāk bildējās un tā. Ir kārteks, kārteks zēns arī ir atbraucis, mēs uzreiz te, kur... Labinieks, labinieks. Blogers blogeram. Нашим тут. Это называется тех, у кого нету работы. Это все фрилансеры. Knowledge, basket. Tīrākā uzvara, paskat, ko man atnāk un izdāvē. Vienkārši tevi, vienkārši tevi. Labai, vienkārši. Pats, Čālis,
pats iededzināji, vienkārši ar roku, jā? Ja? Kā tu ar nu, es vispirms izprintēju bildi, tad uzliku uz kopapīra un pārvilku visu un tad izdedzināju. Baidos, cik paldies. Šitā būs goda vietā man garāžā. Vai, nu, es pat domāju, ka mājās. Varēsim vēl bildu uztaisīt? Protams. Nav. Mums tāda viena hokeja komanda saldu ir. Par naudu nav runa. Pēdējā diena izstādē, vai ne? Jā. Pasargās laivu, kamēr es aiziešu, jā? Lai te nav nekāda garnaņa gājiena nevienam, ne? Iziešu bišķiņu aplīt. Iziešu bišķiņu aplīt. Uzfilmēt. Kas mums te notiek? Re, kur visi priecīgi, laimīgi svētdienas dienā arī. Protams, bočop zēni. Īstie zēni. Šie ir īstie zēni. Nekur atkal esam tie. Pienāksim arī pie Inga, okay? Pie saviem zēniem. Inga, tie zēniem. Iziešu aplīt, pastīties, kas te ir. Parādīt, pastāstīt. Ne pa šo, pa visu, vispār. Nē, es tev pa še. Šito var pastāstīt. Ko mēs tur varam redzēt? Kā tie loriņi, jā? Visi no Monkey Lures, visi no Nice. Lielākais stenco še lure, visi krāsojumi kādi ir. Kāti? Daudz pilns. Crazy fish, Nice kāti, Monkey Lures kāti, Dive Shimano. Crazy fish, jā? Šitie crazy Sportex kāti. Labi. Crazy, man iedevā. Crazy šitais fishermans arī viņas lietā. Ar crazy, jā. Jo man bija pagājuši gadu, jā, es saku, man iedev. Nē, aizpagājuši gadu tas jau bija, ka man iedev Sportex paprovēt. Man nekad nav palikušas tik labas atmiņas no kāda, patiešām. Viņš arī izturīgs, tāpēc atmiņas vēl joprojām, jo tu visticamāk viņu man ir krojiks, man mīļāk ir nu krojiks, jā, un, no jā, tas no ir jā. The same. Yep. Brother from another country. No Amerikas, Ameriku un... Wow, kas šis pa kāds? Tas ir karpu kāds. Klausies, man vajag čomam saldu. Jā. Jā. Spolīta kātu pa 7,5, jā? Jā, līdakai. Jā. Davai, salik. Es pēc tam atnākšu. Un arī auku būs. Jā? Pa 7,5 ir arī auku. Bomba. Es atnākšu pēc tam, jā? Jā. Priekš anžiņu paņemsim, man anžiņam vajag aiziet. Būs. Ideāli. Te ir Echolotus LV, neku lielais stends, nekur arī laivas ražo. Latviešu, labrīt, visiem, rīt. Un te ir rekur visi Garmin aparāti pieejam, kādas vien gribam, te tie ir šitie, te tie durlie, visādi. Kas tik te nav? Kas tik te nav izstādītā, ja? Te mēs varam teikt plintes. Vai plintes, tur ir makšķerēšanai. Tur arī makšķerēšanai. Te mums ir grīli. Sveiki. Te es pat nezinu, kas te bija. Šitien mums arī ir Reku GPS Pro, kas ir... Arī firma latviešu, kas nodarbojās ar visādām GPS un tādām lietiņām, jā? Ir laiviņas. Ukrainā ražot laiviņu šitā, jā? Maziņas kompakts, bet izstāst tādu pat kā lielā laiviņa, jā? Mazs laiviņas, bet izstāst kā lielās laiviņas. Te mums ir lietuviešu zēni. Rīta visiem jāapsveicinās. Jāaiziet. Kas mums? Krasta apsardze. Labrīt. Labrīt. Arī krasta apsardze mums te. Pa drošību rūpējās ūdeņos Latvijas. Tā vēs te. Kaut kāds X, nezinu kāds, X600 kaut kāds,
laikrāds tur ir. Nu, kāds brauc arī ar šādām mašīnām? Elite cars. Nu, pēc idejas tā arī ir. Elite varbūt brauc ar tādām jā, mašīnām. Te laivas mums arī pa 100 tūkstoši, pa 200 tūkstoši. Šīs te, nu šo jau vairs nenosauks īsti pa laivu. Šo jau es saprotu pat ir. Redzēt iekšā pat ir. Izlieta, izlietne, kajīte. Tādas lietiņas. Te ir mazās, re, kur šīm man vispār baigi patikās laiviņa, re. 4,30 garumā, augsts bords. Smuka tāda. Ar to skrīdā? Attiecīgi. Šīs sauc par ribenēm. Forši. Mazie motoriņi, lielie motoriņi. Nekādi mazi motoriņi. Šis ir elektromotors. Šis ir elektromotors. Šis ir... Nu, 150 zirga spēka. Nu, šāds manā augumā motorīts. Vekur nocenojums, ja? Nu, kāda ir izstādes cena? 8000 eiro nolaisti. Jā, baigi. Te ir mums ir alumīnija laiviņa dišķi vienkāršākas. Dišķi vienkāršākas. Te mums ir elektromotori visādi. Un... Tad šeit ir... Tad šeit reāli ir skatuve. Šeit kāda profiņu skatuves. Te mums ir... Te mums ir... te mums ir īstie... Īstie zēni. Buy now! Order now! Tikai šodien, tikai te! Labais, mums pozitīvie čaļi. Un līdaku ķērāji. Tie čaļi ķēra metrīgās līdakas lielās. Un jā. Kāda aplīta esam apskrējuši. Tur tālāk ir desas un tādas lietas visādas. Pieiesim. Reku ir. Čals. Andrī Čals, kurš taisa nežas. Ja? Jā. Jā, noiešu gar tavu stendīgu tulīt. Lai. Pastīšos. Jā. Parādīsim, kā ir. Kādas Andrī taisa. Mums smuki. Smuki. Latvijā Čals kādas kaļ. Nežas, ja? Lūk. Līmenis, jā? Šitiem zīt. Nu, šitie ir augsts līmeņi naži. Šitie ir labie naži. Visiem nekuļi cirgi. Un viss tādā foršā arī stilā. Tikai te nav pa stendiem. Šitie ir UV. Krāsojumi visādas ziltiņas. Nu tā kaut kā. Iešu atpakaļ uz laiviņu, sagaidīšu atkal cilvēciņus kaut kādus, kas nāks runāties un bildēties un tā. Nu kaut kā tā, mīļie. Tāda ir tā izstādīta. Parunājam ar cilvēkiem, pabildējamies. Un tā kaut kā. Līdz vakaram. Un tad jau ņemšu, kabināšu klāt laiviņu un vilkšu atpakaļ uz saldu, uz garāžiņu. Bet... Markus sēž un sargā. Un tā kaut tā. Nu ko, mīļie, esmu atpakaļ šeit garāžiņā. Izstāde bija baigi foršā. Nebija man spēka tajā vakarā. Nu jau ir pagājus kāds vairākas dienas, ka es esmu atbraucis jau mājās. Un viss laiviņi ir atpakaļ garāžā. Un tā un šitā. Tīri tur ņemamies vēl ar motoru. Tur bišķiņ pirms pirmā māja. Nākamajā epizodē liksim jau mantas, gatavosimies copei, parādīšu ar kādām mantām un kādu ekipējumu es atklāšu šogad Ciecers ezerā. Nu, sezonu, paņemsim to visu, es arī uzfilmēšu, parādīšu jums, kāds man ir, jā, kādi ir, parunāsim pa kostīmiem bišķiņ. Un tā, gatavosimies visādi citādi. Paldies visiem, kas ieradās. Izstādē ciemos sasveicinājāmies, sarunājāmies, sabildējāmies, dabūju es visādas dāvaniņas un tā. Paldies jums, mīļie!
Šī bija, jā, vēl nākamnedēļ, vēl parādīšu, kā es sagatavošos 1. maijam, bet šī bija viena no, principā, pirmspēdējā sērija par laivu, kādu mēs te ziemas laikā uzbūvējām. Un, nu, kaut kā tā, ielikšu tulīt ar mūziku kopā bildītas no izstādes, kā visi cilvēki, kā mēs tur, kas ar mani nāca bildēties, kas man atsūtīja bildītas un tā. Paldies vēlreiz visiem, paldies, ka man sekojat, ir baigi forši patiešām aizbraukt tur, jo jā, kā jau es teicu, man tur nekāda nealga pa šito, ka es te filmējos un ņemos, nekāda ienākuma pa to nav. Vienīgais ir jūsu labās domas un smaidi, ir tā mana alga, no kā es tur, kas man liek šo te turpināt un darīties, ja? Tā kā ieliec epizodē laika, ja patika šī epizode, kā mēs bijām aizbraukuši uz Rīgu, uz izstādi, visādi citādi, tiekamies nākamnedēļ jau pēdējajā epizodē par Young Dolph laivas būvniecību. Lūk, paskatāmies, kāda mums ir sāna skaisti, jau tagad laivai viss spīd un laistās. Nu, kaut kā tā, mīļie, tiekamies nākamnedēļ un pagaidām čau!